vīrišķīga cīnīšanās nevils. Tā savulaik esot teicis Kronvalda Atis, un šķiet vismaz ķegumā šis aicinājums latviešiem būt agresīvākiem, cīnīties par sevi, ar sevi, ir sadzirdēts, un tur nedēļas nogalē norisināsies vīru spēles. Jā, nu tieši tā. Boksera cīņas ringā, mūziķi un DJ cīņas uz skatuves, airētāji cīņas uz ūdens un vēl daudz kas cits 12. Augustā piedāvās vīru spēles, kas norisināsies ķeguma pludmalē, bet šorīt pie mums ciemos ir vīru spēļu komandas biedrības roka pārstāv Ielute Jansone un Aigars Caunītis un arī mūziķi pie mums ir ciemos. Labrīt! Prieks jūs redzēt. Labrīt, labrīt, Ilta, Aigar. Varbūt mēs jau nedaudz centāmies ieskicēt, bet pastāstiet, ko tad īsti mēs varēsim skatīties un iespējams piedalīties šajā nedēļas nogalē vīru spēlēs ķegumā? Šajā reizē šīs ir piektās vīru spēles un esam sarūpējuši gan plašu programmu, kurā varēs piedalīties gan rūdīti sportisti, gan visi festivāla apmeklētāji. Piecās no disciplīnām varēsim vērot, kā festivāla dalībnieki piedalās dažādās disciplīnās, savukārt vēl piecās mēs skatīsimies to, kā darbojas tieši sportisti. Man tajā programmā iesai, kas ir čikāšanās čempionāts, Aigar? Čikāšanās čempionāts ir akmeņu šķērs papīrītes čempionāts, kur piedalās daudz bērni, daudz visi līdzjutēji un galvenā balva arī ir iespaidīga. To redzēsim brīvdienā. Mēs varam pamēģināt, varbūt. Es ar tevi vai tu ar viesiem? Nu, mēs vismaz savā starpā. Nu, labi, akmeņš šķērs papīrīts, 1, 2, 3. Jei! Starp citu, jā, kā ar dāmām sacensībās? Tikai skatītāji rindās vai ir arī? Gan skatītāji, gan dalībnieki, gan organizatori, visur ir pārstāvēts arī dāmas, jo kārtīgiem vīriem blakus arī ir skaistas un rosīgas dāmas. Un es saprotu, ka ne tikai cīnīsieties un fanosiet, bet būs arī izklaides programma vakarā. Jā, ir arī paredzēta izklaides programma. Mums būs pārstāvi no Latvijas hip-hopa, Sirlaks, Kjūmanis, Ivi. Uz skatuves kāps grupa bija Optimist, kāps iepriekšējā DJ Battle uzvarētājs DJ EK, kā arī mūsu šīs dienas draugi, kas ir atbraukuši mums līdzi audio kvartāls. Mēs jau to daļu dosim vārdu audio kvartālam, bet es vēl tikai pavisam īsti gribēju pajautāt. Vīru spēlēs, kā tur to vīrišķību vispār šodien mūsu laikos ir? Nu, zinām, no vienas puses mēs runājam par to, ka cilvēkam ir jārunā par savām emocijām un jājūt un jābūt atklātam un tam līdzīgi. No otras puses, nu, tā klasiskā vīrietība it kā pieprasa tādu stingrību un Nu, vīru spēļu radošās komandas moto ir, ja kaut vienu bērnu mēs varam atraut no telefonu, ja kaut viens puika aizstāvies kādu meiteni, ja kāds kļūst par sportistu, mēs ejam pareizajā virzienā. Mīlam sevi, mīlam savu ģimeni, pilsētu, valsti un cīnamies ar sevi. Nu, ko, tas ir brīnišķīgs moto, manuprāt. Es arī varu tikai piekrist. Bet tagad gan mēs dosim vārdu audio kvartālam. Uzlieciet mūsu tās vīru spēļu noc. Jā, dzies par spēlēšanos. Tas notika ķegumā, augustā, domas par citiem bija nolicis pastā. Tur stāvēja kāds sarkanā mētlijā ar starainiem matiem un rokās uguni. Es gulēju pludmalē, gandrīz kails, man apkārt nebija viena un mani saviesās bailes, kas bija tā būtne. Sarkanā mētlī, kas lēnām un tienīgi un uzmanīgi mierīgi sauc, nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties. Es tevā dziļāk jūrā un saunci mani līdz, un kaut man nebija kājās andulis. Es jūtu, kā sirds trīces, tomēr vēlējos tam tuvāk tikt. Un sajūs, kā tas ir, kad liktenis pagrūš tevi un apdedzināt grib. Es tevās tālāk un parādījās dažādās krāsās. Sarkanās, zilās, violeti, pelēki, vēsās. Tad tas pasūtā aiz horizonta un sametās tumš. Bet pirms šis skaistums bija zūdis, klausījies čukstējās.
Nāc ar mani spēlēt, iesaka, nāc ar mani spēlēt. Nāc ar mani spēlēt, iesaka, nāc ar mani spēlēt. Nāc ar mani spēlēt, iesaka, nāc ar mani spēlēt. Iesaka, nāc ar mani spēlēt. Nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties. Tieši tādās, kungi, 12. augusts, no rīta pa dienu, vakarā un naktī, līdz pa trijiem naktī, ķegumā, vīru spēles. Jums ir jānāk, jums tur ir jābūt. Horizonta, tu pakļāvi mani, neko nedaru, tu izķēri mani. Aiz horizonta, tu pakļāvi mani, neko nedaru. Nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties, saka, nāc ar mani spēlēties. Nāc ar mani spēlēties, nāc ar mani spēlēties. Nu, ko, paldies, paldies audio kvartālam, paldies par ieskaņu vīru spēlēm, kas jau arī šajā nedēļā.